Jā, nu tagad atkal viens iedvesmas stāsts un aicināšu Reini uz skatuves. Reinis pārstāv viņu pēc uzņēmumu. Kaludzu? Tas, pareizi, man ir uzrakstīts Raivis, bet es nezinu, kāpēc es lasu Reinis. Bet nu labi, Raivi, lūdzu. Mikrofonu paņem, jā. Jā, kad vai varēs iekļaut 10 minūtēs, bet labi, mēģināsim. Tātad, jā, pārstāvu uzņēmumu Inpass. Un ar ko tad īsti Inpass nodarbojās vai kāds ir mūsu produkts? Bieži vien mēs, kā kompānija, paši pat grūti pašiem atbildēt šo jautājumu. Ikdienā vakarā pabeidzot darbu, īsti beigās nesapratu, ko tas izdarīs, bet kaut ko izdarīs es. Bet katrā ziņā viens no tādiem teikumiem, kas mūs raksturo, ir vairāk laika nopietnākiem darbiem. Bet nu, konkrētāk tas būtu, mēs izstrādājam ierīces un programmatūru šeit uz vietas Liepājā, kas palīdz uzņēmumiem paaugstināt savu efektivitāti un savu produktivitāti. Konkrētāk pastāstīšu tieši par mūsu produktiem. Viens no mūsu produktiem ir elektroniskā darblaika uzskaita sistēma, kur uzņēmi var uzskaitīt darbinieku nostrādāto laiku, nostrādātās operācijas, pēc šiem datiem izmērīt gan efektivitāti, gan produktivitāti. Protams, es savā ziņā arī disciplinē šos darbiniekus, šo komandu. Un kādā ziņā atvieglo ļoti daudz darbu grāmatvežiem, personāla daļai un daudziem citiem uzņēmumā iesaistītiem cilvēkiem. Vēl viens ļoti foršs produkts, ko mēs tieši esmu izstrādājušies ražošanas uzņēmiem. Tā ir ražošanas uzraudzības risinājums, kas tātad savāc datus no ražošanas iekārtām. Tātad mēs spējam savākt gandrīz datus, gandrīz no jebkuras ražošanas iekārtas līnijas, darbgalda, tātad iegūstot datus par šīm ražošanas dīkstāvēm, ražošanas ātrumu, uzskaitīt saražoto produkciju un beigās visu šo mūsu sistēmu ir iespējams savienot vai saintegrēt ar kaut kādām citām uzņēmumu vadības sistēmām, kur jau tiem datiem iegūst jau kaut kādu citu vērtību un uzņēmējs, uzņēmums tad spēj pieņemt jau ļoti pārdomātus lēmumus tieši ieskatoties mūsu sistēmā. Strādājot ar šiem ražošanas uzņēmumiem un atrodoties šajā uzņēmumu virtuvēs, mēs esam diezgan jau daudz jau ieraudzījuši arī problēmas, ar ko viņi daudz saskarās. Tā ir kvalitāte, ražošanas kvalitāte. Un protams, kad pietiekoši bieži tas ir cilvēciskais faktors, kad netiek pamanīts vai kaut kas ieraudzīts. Un tāpēc mēs esam nākuši talkāši un uzlocījuši rokas, piedurkans, lai attīstītu un palīdzētu tieši saistībā ar šo kvalitātes uzraudzību, izstrādājuši esam digitālo kvalitātes asistentu. Nu, ir to, kad ar foto, ja video kameras palīdzību un pieslēdzot mākslīgo intelektu, mēs spējam noteikt konkrētu ražošanas procesu, tieši to konkrēto kvalitāti, vai tā kvalitāte ir laba, vai tā ir slikta. Un daudz klienti jau sāk interesēties par šo risinājumu, katrā ziņā samazina zudumus, uzlabo kvalitāti un palīdz ražotājiem strādāt efektīvāk. Lieta internetā risinājumi, tas arī skan gana sarežģīti, bet tas ir tātad mūsu iekārtas ir pieslēgts ganīs jebkādiem sensoriem, jebkādām iekārtām. Jeb kādas iekārtas dati tiek pārsūtīti uz internetu, uz sistēmu, kur tiem var sekot līdzi. Nu, kā piemēram, tas varētu būt vienkārši ar sensoru datiem, temperatūras datiem no saldētājus, līdz pat kuģu
emisijas datiem, ko mēs vācam un nosūtam uz serveri. Nedaudz varbūt par konkrētiem gadījumiem. Viens arī mūsu klients, varu šodien nenosaukšu viņu nosaukumu, bet viens no lielākajiem dzīvu pārstrādes uzņēmiem Latvijā, izmanto arī mūsu risinājumu. Un ko viņi ar mūsu risinājumu iegūst, tad viņi mērīja un ieraudzīja šīs ražošanas dīkstāves, spēja ieraudzīt šos reāli laika datus par ražošanas līniju, un tajā pašā brīdī redzēt arī ražošanas ātrumu. Un kā nokrītās šis ražošanas ātrums, kā parādās kaut kāda konkrēta dīkstāve, par to automātiski tiek izsūtīta e-pasts vai īziņas veidā kādam ražošanas atbildīgam cilvēkam, kurš tad attiecīgi spēja pieslēgties, un vēl šie dati tiek nodoti ražošanas vadītājiem. Metālsrādes uzņēmums Liepājā arī viens no vadošākajiem, tas ir Trelleborgs. Trelleborgs katru gadu audzē ražošanas jaudu, un viņiem bija nepieciešams arī novērtēt, ja izsakot šo iekārtu noslodzi. Tāpēc arī tur mēs nācām palīgā, uzstādījām mūsu ierīces, ar kur tad viņa palīdzība spēja redzēt šo iekārtu noslodzi, arī saņemt attiecīgos brīdinājumus par to, kad šis iekārts stāv, un kontrolēt šo ražošanas kvalitāti. Mūsu klienti arī tādi ir, kā arī atkrituma poligons Liepājas RAS, kur mēs viņiem arī izstrādājam tādu risinājumu, kur bija problēma ar to, ka netiek savākti dati par konkrētu koģenerācijas stacijas gāzes datiem, un tad arī mēs savācām šos datus par šo koģenerācijas staciju. Cilvēkam nebija vairs manuāli tas jādara, varbūt kāds pat to aizmirs izdarīt, un plus mēs uzstādījām sistēmu tātad, kas monitorē viņiem šos visus datus un paziņo par šiem dažādām anomālijām, kas var rasties arī ārpus darba, brīvajā laikā, un tādā veidā viņi uzlaboja arī šo izsekojamību un izvairījās no kaut kādām problēmām lielākam, kas var radīt stacijā. Viens no tādiem ar partneriem es uzskatu arī, kad ir šis Dānijas Nacionālās meteoroloģijas centrs, ar kurš mums ir projekta partneris vienā projektā, kur mums kopīgi jāizstrādā viens risinājums, bet tieši priekš viņiem. Un viņu gadījumā, ko mēs izdarījām, tas ir mēs izstrādājām tad komunikāciju kontrolieri, kur tad mēs spējam savākt kuģu emisijas datus un nosūtīt viņus tālāk uz šiem serveriem vai kaut kādām citām platformām. Un visa šī kuģu vide, jūras vide, šajā projektā mums ir piespieda atrisināt tādas lietas, kā ļoti daudz komunikāciju veidus, lai mēs spētu šos datus nosūtīt, jo tas kuģis, pieņemsim, ir okeāna vidū, un tad tur jābūt visiem iespējamiem komunikāciju veidiem. Viss šis mūs, protams, ir aizvedis un ved arī eksporttirgos. Patreiz eksportējam aktīvi Baltijā, protams, Latvijā. Partneri mums ir Dānijā, un tagad jau kādu pusgadu mums ir atvērta pārstāvniecība Apvienotajā Karalistē. Kas tad mums palīdzēja? Protams, kad smags darbs, protams, nekur nav izpalicis, tas tāpatās, tur esam diezgan daudz ieguldījušies, negulēts nakts un tā tālāk, bet gribētu uzteikt mūsu lielākos atbalstītājus un atbalsta programmas, kurā mēs esam startējuši. Tā noteikti ir Liepāja caur mazo video komersantu atbalstu, kas mums ļoti palīdzēja tehnoloģijas un programmatūras attīstībā. Liepājas SEZ tādā netiešā veidā, bet viņi radījuši vidi tādam uzņēmumam kā mums, kur mēs spējam un varam šos produktus testēt, un daudz no šiem uzņēmumiem paliek jau par mūsu klientiem. Magnetika Latvija, protams, tur cepur nost viņiem, un tajai programmai viennozīmīgi mēs tur izaugām no mazā uzņēmuma par to, kas mēs esam tagad. Tur noteikti liels paldies investīcijas attīstība aģentūrai, kur mums kopumā tur es arī noteikti vērtēju to sadarbību ar ļoti lielu pluszīmi, un redzam ļoti daudz iespējas, un arī šodien šajās
prezentācijās izskanēja daudz, daudz jaunas lietas, kur noteikti jau pirmdien sēdīšos klāt un rakstīšu jau kādu jaunu projektu. Un Altums noteikti enerģiskā Ilze, kas vienmēr neatsaka ar kādu konsultāciju, padomu, iedvesmu noteikti arī. Un ar Altumu varbūt mēs vēl tik cieši neesam strādājuši, bet arī skatāmies un zinām, ka vienmēr Altums mums palīdzēs. Un viens no tādiem arī lielākiem projektiem, kas mums noteikti pacēla gaisā, ja tā var teikt, tad tā ir Latvijas zinātnes padome, kas uzrauga projektu Eureka jeb Eurostars. Tas ir projekts, kurā mēs esam jau 2 gadus. Tātad mēs kopā ar šo pašu Dānijas Nacionālo meteoroloģijas centru, Liepājas universitāti un vēl vienu galveno partneri Dānijā, tātad izstrādājam kuģu emisijas uzraudzības risinājumu. Paldies, es ceru, ka esam iekļāvies.